Labrīt visiem! Mani sauc Gatis, esmu no Latvijas Zviedrinātu notāru padomes. Un šodien es izstāstīšu par vienu no Latvijas, manuprāt, veiksmes stāstiem, un tas saucās Diginatārs, kurš ir iegūjis ievērību arī pārējās Eiropas valstīs, un pie mums ir braukuši gan no Vācijas, gan no Francijas, gan no Grūzijas, gan no Igaunijas un no citām valstīm, lai mācītos un ņemtu to labo praksi, kas mums šobrīd Latvijā ir sasniegts. Jāsaka, ka vērtējot tādā Eiropas kontekstā, tad Latvijas notariāts šobrīd ir viens no modernākiem un tehnoloģiski attīstītākiem notariātiem visā Eiropā. Un tāpēc arī, manuprāt, ir ļoti svarīgi, lai arī mēs šeit Latvijā izmantot tās iespējas, kas tehnoloģijās mums ir radītas, un kuras mums daudz ko palīdz izdarīt ātrāk, labāk un arī drošāk. Jā, Diginatārs, tas ir tas, ko mēs esam šobrīd radījuši attiecībā uz cilvēkiem, uz uzņēmējiem, kuri to var izmantot. Ir vēl viens virziens, kuru mēs attīstam, tas ir attiecībā uz notāru un iekšējo pārvaldības tehnoloģisko attīstību, bet šodien es tikai izstāstīšu par šo vienu, proti šo Diginatārs. Tas ir klienta portāls, kuru var ieiet internetā, katrs izveidot savu profilu, un līdz ar to iegūt visas notariālā palīdzību, visu notariālo palīdzību, ko var iegūt pie notāra arī aizejot klātienē uz notāru biroju. Līdz ar to notārs šobrīd ir pieejams gan klātienē, tie cilvēki, kuri vēlās joprojām to darīt klātienē, gan arī attālināti. Bet sākšu varbūt, kā mēs līdz tam nonācām un mēs jau ilgākus, vairākus gadus jau tā kā domājām par tehnoloģisku attīstību, bet manuprāt tāds ļoti labs atskaits punkts bija 2018. Gads, kad mēs uztaisījām Latvijas tieslietu sistēmā pirmo hakatonu. Tā ir tāda metode, kur satikās ne tikai notāri, ne tikai juristi, ne tikai varbūt citi juristu profesijas pārstāvi, advokāti, bet tajā piedalījās arī programmētāji. Un šajā hakatonā radās ļoti daudz idejas, kā mēs varētu notariātu tehnoloģiski attīstīt. Daļa no šīm idejām jau ir īstenotas, un es pa viņām šodien pastāstīšu. Daļa ir procesā, un daļa vēl ir tādā zinām pārdomu periodā, ko mēs varētu ieviest. Lūk, līdz ar to hakatons bija ļoti labs tāds dzinuls iegūt citu skatījumu uz šīm lietām. Un rezultātā šobrīd Zviedrināti notāri ir iespējams šo identitāti pārbaudīt pēc biometrijas datiem. Katrā notāra birojā ir speciāls aprīkojums, kad jebkurai personai savu identitāti viņš var apliecināt ar pirkstu nospiedumiem. Ir vēl iespējams virknē šajā Diginatāra portālā virknē pakalpojumi, elektroniskie pakalpojumi. Par diviem no viņiem es pastāstīšu vēlāk, tas ir par e-apostilēm un visbeidzot par pilnvaru pārbaudi. Bet tas, kas ir šajā Diginatāra portālā vēl svarīgi, ir tas, ka caur šo digiportālu, caur videokonferenci, cilvēks var izdarīt visas notariālās darbības, kas viņam ir nepieciešamas. Un tam jau pat vairs nav svarīgi, kur viņš atrodas, viņš var atrasties šeit, šajā brīnišķīgajā ēkā, viņš var atrasties savā birojā, viņš var atrasties mājās, un visbeidzot viņš var atrasties jebkurā pasaules vietā. Un viņš var no savas šīs vietas sasniegt Latvijas notāru un izdarīt visas lietas, kas viņam Latvijā ir nepieciešams ar notāru palīdzību. Slēgt nekustamību darījumus, viņam ir iespējams kārtot mantojuma lietas, šķirt arī laulību un citas notariālo palīdzību saņemt. Visbeidzot, šajā portālā ir iespējams arī redzēt visas tās darbības, ko esat cilvēks kā klients pie notāra darījis jau kopš 2006. Gada. Un tas arī ir ļoti vērtīgi, jo jums tad nav jāatceras, pie kura notāra, ko esat darījuši, jums ir šajā portālā šī informācija visa pieejama. Lūk, un varbūt tagad nedaudz pastāstīšu detalizētāk par šo pašu videokonferenci. Tas ir tas veids, kā var izveikt šīs notariālās darbības attālināti. Un šajā portālā ir virkne dažāda funkcionalitāte. Pirmkārt, tā ir saraksti ar notāru caur šo portālu, tā ir dokumenta apmaiņa caur šo portālu, tā ir parakstīšana ieintegrēta caur šo portālu
un visbeidzot arī apmaksa var notikt caur šo portālu. Un tādā veidā iedzīvotājiem un uzņēmējiem kļūst vienkāršot šīs darbības, tas tiek ietaupīt noteikti resursi, kas saistās ar geogrāfiskiem ierobežojumiem, proti, tad tev vairs nav nekāda geogrāfiska ierobežojuma, viss notiek tiešsaistē. Būtiski šis instruments ir ārvalstīs dzīvojošiem latviešiem, jo viņiem vairs nav jāierodās Latvijā fiziski. Viņi to var izdarīt attālināti. Šeit tiek nodrošināta šī juridiskā drošība, proti mēs neatkāpjamies juridiskās drošības pusē, lai tikai kaut kāda ērtība. Šeit ir saskaņota gan šī ērtība, gan šī juridiskā drošība. Un visbeidzot tā ir vienas pieturas aģentūra, kur tad notārs var izdarīt ne tikai notariālās darbības, bet izveikt arī citu palīdzību, kas cilvēkam ir nepieciešams. Līdz ar to pirmais, kas ir jāizdara, ir jāizveido šajā DigiNotārs portālā savus profils. Otkārt tad ir, ja vajag notariālo konsultāciju vai palīdzību, ir jāpiesaka notāram šī vizīte, kad jūs vēlaties šo video sazvanīšanos. Nākamais, uzrakstiet to, ko jūs tieši vēlaties, kāda tad ir jūsu tā vajadzība, slēgt darījumu, izdot pilnvaru, un tad jau vienoties ar notāru par to, kad tad notiks šī sazvanīšanās un kad varētu notikt šī attālinātā video zvans. Bet tam ir noteikti jābūt ir tehnoloģiskas iemaņas, prasmes un arī visbeidzot arī tehniskais aprīkojums. Pirmkārt, ir jābūt elektroniskajam parakstam, un tas tad ir ļoti, ļoti svarīgi, ka ir šis elektroniskais paraksts, jo visbeidzot tas dokuments ir jāparaksta vēlāk. Tas, ko es varbūt jau šobrīd nedaudz atklāt, mēs šobrīd sadarbojamies un esam tādā darba procesā, analīzes procesā ar Latvijas Radio un Televīzijas centru, un iespējams nākotnē arī notāri būs tie, kas palīdzēs cilvēkam un piešķirs cilvēkam šo e-mobīlo parakstu. Līdz ar to, pie jebkura notāra jūs varēsiet noformēt un iegūt šo e-parakstu, kas ir ļoti, ļoti svarīgi. Nākamais jums ir jābūt kamerai mikrofons un austiņas, ir jābūt klusai un gaišai telpai, ir jābūt stabilam internetam. Ja mēs Latvijā esam pieraduši, ka mums ir ļoti labs internets, tad tie, kuri ārzemēs dzīvo un kuri ir bijuši ārzemēs, ļoti labi zina, ka tur dažkārt ir diezgan liels problēmas. Un arī to, ko mēs šobrīd praksē redzam, ka dažās valstīs, arī vecajās Rietuma Eiropas valstīs ar internetu nebūtu nav tik labi kā mums, līdz ar to es piekrītu, ka mēs esam zinām mērā digitāli liela valsts. Lūk, un ja ir šie visi tehniskie rīki, tad noteikti šo attālināto notariālo palīdzību var saņemt ātri, ērti un visbeidzot, kas svarīgi arī droši. Par diviem tādiem svarīgiem mūsuprāt e-pakalpojumiem. Pirmais tas e-pakalpojums ir pilnvaru pārbaude. Proti, jebkurš, kurš piemēram papīra formātā uz rokas saņem notāra apliecinātu pilnvaru kopš 2018. Gada 1. Jūlija. Un viņam rodās jautājums par to, vai tā pilnvara ir īsta, un visbeidzot, vai pilnvarā nav ierakstīts kāds ļoti zīmīgs teikums, kas to pilnvaru paplašina to apjomu. Tad šobrīd ir e-pakalpojums, ko jūs ieejat DigiNotāru portālā, ievadot noteiktus datus, samaksājot draudzīgu cenu. Jūs varat izsaukt no mūsu sistēmas to pilnvaru, kāda atrodas pie notāra. Un tad jūs vizuāli varat salīdzināt, ka tā pilnvara, kas jums ir uz rokas, un tā pilnvara, kas glabājās pie notāra, ir identiska, saturiski identiska. Lūk, un šis ir ļoti labs rīks, kurš jau pierādījis praksē, jo praksē, diemžēl, pilnvaras tiek viltotas un tiek veiktas nozīmīgas darījumi uz šo viltoto pilnvaru pamata. Bet šis rīks preventīvi ļauj to novērst šādu pilnvaru izmantošanu. Un nākamais tā ir e-apostila. Latvija ir viena no retajām pasaules valstīm, kur gatavo e-apostils tikai elektroniski, un to dara zvērināti notāri. E-apostils
vairs nav nepieciešams. Proti, apostile ir Latvijā izdotu publisko dokumentu legalizācijas šis apliecinājums, kurš tad ir jāiesniedz, piemēram, ārvalstu institūcijās. Nu, tipiskākais piemērs ir studiju beidzēja diploms, augstskolas diploms, kurš jāiesniedz citā augstskolā, ārvalstīs, un tur ir nepieciešama šī legalizācija un e-apostils. Un tad šobrīd Latvijā to izveic zvērināt notāri, un tas notiek tikai elektroniskā veidā. Un visbeidzot, tā Latvijā, atšķirībā piemēram no citām valstīm, ir ne tikai elektroniski šis apostils, bet arī pats publiskais dokuments tiek ieskanēts vai arī ievadīts, ja viņš ir elektronisks jau no pašiem sākumiem. Un arī ārvalsts šī amatpersona var redzēt ne tikai apostili, bet arī pašu dokumentu. Līdz ar to arī šeit šī filtrošanas iespējas ir izslēgtas. Un visbeidzot, šie e-apustuļi pārbaudi notiek elektroniski, proti ārvalsts amatpersona, lai ieraudzītu, vai dokuments ir legalizēts un vai tas ir īstais dokuments. Viņš ieiet DigiNotāru portālā, ievada noteiktus datus un viņam viss šis parādās elektroniskā veidā. Līdz ar to atkal šeit ir ļoti ērti, droši izveidot šis instruments. Paldies! No manas puses šobrīd tas ir viss. Ja ir kādi jautājumi, tad droši varat arī rakstīt uz zvērināt notāru padomi, un mēs noteikti arī varam sniegt kādu plašāku informāciju.